Re, viss ēters ir te! Akadēmiskās vides ekspertu grupa uz nenoteiktu laiku pārtraukusi sadarbību ar valdību, jo tā nav attaisnojusi ieguldītās pūles. Grupas pārstāvji norāda, visā sadarbības laikā pēc būtības neviens skaidrs jautājums, ko eksperti varētu atbildēt, tā arī nav ticis noformulēts. Premjers skaidro, ka jebkurš eksperts nāk ar saviem ieteikumiem, tomēr gala lēmumus pieņem valdība. Turpina Madara Līcīte. Akadēmiskās vides ekspertu grupa tika izveidota šā gada martā. Grupa darbojās uz brīvprātīgas un neatalgotas līdzdalības principa, un tās mērķis bija sniegt atbalstu ministru kabinetam lēmumu pieņemšanas procesā, izvērtojot ar COVID-19 saistītos topošos lēmumus. Pēc sadarbības pusgada garumā eksperti secinājuši, ka viņu paustie viedokļi paši kļūs par politiskā procesa sastāvdaļu. Nav bijusi tā vēlme no valdības puses vai nepieciešamība. Pēc mūsu ekspertīzes tas izpaudās faktiski tā, ka mūsu tāda loma gandrīz vai bija oponēt valdībai tajos lēmumos, kurus viņi pieņem. Premjers pateicās ekspertiem par sadarbību, vienlaikus atgādinot sabiedrībai, ka jebkurš eksperts nāk ar saviem ieteikumiem, tomēr gala lēmumus pieņem valdību. Eksperti nāk un ir pieaicināti, viņi sniedz savu viedokli, un tad jebkuru valdību ņem vērā pilnībā, daļai vai nemaz. Šajā gadījumā mūsu lēmums lielā mērā pamatā ir tieši eksperta izstrādātais. Tikai ne, varbūt katrā atsevišķā punktā. Kariņa vērtējumā eksperta grupas ieteikumi būtu daudz derīgāk un iedarbīgāk, ja tie būtu zināmi lēmumu sagatavošanas procesā, nevis lēmumu pieņemšanas brīdī. Piebildīšu, ka joprojām turpina darboties valsts kancelejas direktora vadītā operatīvās vadības grupa, kas risina ar COVID-19 ierobežošanu saistītus jautājumus. Madara Līcīte, Latvijas televīzija.